Sveiki visiem! Esmu Rolis, un šis ir Auduro izbrauciens iesācējiem. Iesācēja brauciens ir jaunajam adventure moto braucējiem. Viņa mērķis šodien ir iemācīties braukt kopīgi kolonā, pārvarēt dažādus šķēršļus, smiltis, grāns ceļus, kalniņus, takas. Protams, arī vakarā kempingošana, kuriem daudziem šī ir sveša tēma. No šī brauciena, ko motobraucēji iegūs? Kontroli par savu motociklu, lielāks prasmes braukšanā, protams, arī kempingošanā pie dabas, kur mēs dosimies vakarā pie ezera. Un aizbraucot projām, noteikti viņi iegūs vislabāko. Tas ir emocijas un labi piedzīvojumi atmiņām. Tāpatās arī Auduro ir daudz dažādu izbraucienu, kas ne tikai ir iesācējiem, bet arī profiņiem. Tā kā nebaidieties pieteikties arī uz profiem braucējiem. Tiekamies takās! This is my second time at Auduro's beginner trails. I know what to expect, but this time with a smaller bike. The reason I'm joining this is because the community, the way everything is done is organized, safe, and the community is good. Every people you're driving with is helping each other, and I think that's what Auduro is, a community that helps each other, build each other up and keeps pushing. Čau, mani sauc Renārs. Šodienas pasākumā piedalos, jo gribēju pārbaudīt sevi, kā man ies offroadā. Līdz šim pieredzes praktiski nav. Redzēsim, kā būs. Paldies! Tur atrodas vecā PSRS armijas sakaru bāze. Bāze tika dalīta divās daļās. Viena bija administratīvā teritorija, tā kā neesmu perfekts vēsturnieks, kaut kur varu kļūdīties. Šī daļa, kura nav nobrucināta, dažas ēkas ir vecas, tur var iekļūt iekšā, protams, pastaigāties zolīti. Un tālāk, kas jau ir nobrucināts, kas ir tālāk pa priekšu mežu, ir slepenā daļa bijusi, kur jau ir bunkuri bijuši 7 stāviem zem zemes, tā tauta runā. Pats personīgi esmu bijis šeit 3 stāvus zem zemes ielīdz apakšā, tur ir reāls iedomāties, kas iet dzīvokļu mājā lielā. Nu ko, pirmais apskats objekts apskatīts, ļoti daudz cilvēku nemaz nezināja un nebija bijuši šeit. Apskatīja kaut ko jaunu, ne tikai, kā saka, braukšanu, bet apskatīja to, kas dabā mums vēl ir pieejams. Tagad mēs sēžamies virsū uz motocikliem un dodamies jau takās, laižam. Jā, ok. Nākamais uzdevums ir klāt. Šī tā vietā jūsu punktu. Varam vaļā aplikāciju, varam vaļā savus koordinātus, skatāmies, kas ir tālāk. Pārbaudām pēc Osmana, vai mēs esam atbraukuši uz punktu. Esam, jā. Ļoti labi esat. Platformai
kā sanāk, viņš ir pielikts magnēti pie platformas, tas ir tur augšā pie platformas, jā, jums ir jāatrod, viņš ir magnētisks, metāla kastīte. Jums viņa jāatrod un tieši tas pats, kas kokā bija. Tur ir Auduro ar koordinātēm. Nākamais, kungi. Kāpēc jūs sākāt braukt ar moto? Ir kāda atbilde? Neviens nezina? Prom no sievietes, arī viens labs atbild. Lai iegūtu kaut kādu piedzīvojumu, tas ir pavisam kaut kas cits, vai ne? Tātad es jums rekomendēju, tie, kuri nav kāpuši, uzkāpiet augšā, noķert vienkārši to emociju. Tas, kas tur ir augšā, tas ir pavisam cita emocija, cita bauda. Mārtiņš, kuru pagājušais viņš neuzkāp, viņš šoreiz pateica, ka viņš grib uzkāpt dēļ emocijām, to, ka esmu stāstījis. Nu ko, visi redzat, esam atbraukuši pie Dūmeni. Tas ir Dūmens, ļoti augsts, tāds skurstens. Dalībniekiem augšā ir nākamā punkta koordināts. Kāpēc mēs izvēlējāmies šo Dūmeni? Ar moto, kāpēc mēs braucam? Lai mēs ķertu kaut kādu kaifu, kaut kādu adrenalīnu. Uzkāpjot tur, mēs arī noķeram to kaifu un adrenalīnu. Dzīvojam tomēr vienreiz, vai ne? Izbaudi to, uzkāp augšā, un tu redzēsi, kāds ir sajūts tur pavisam augšā. Tā kā visi kāpja augšā, gaida bariņā un ķer to adrenalīnu. Maucam. Traki, bišķi pārvarēja sevi, bišķi vēl valodu raustās. Droši vien, ka pie gunas kur kādu sotaku vajadzēs, lai rokas vairs netrīc. Tagad bišķi trīc, bet bija labi. Es domāju, ka tas ir katram vajadzīgs pārkāpt sevi, bišķi pāri. Vajag. Paskatās. Esam mūsu pirmās dienas gala punktā. Šodien, kā jau minēju, bija iesaucēju brauciens un pavisam vienkārši, lai jaunais moto braucējs pierast pie savu motociklu, pierast pie apetu, izbraucām pa smiltiņu, dažādi šķēršļi. Protams, bija arī daži apskats objekti un bija viens ļoti adrenalīnu devošs uzdevums. Bija jāatrod koordināts Dūmenī, ko jūs jau arī iepriekš video redzējāt, ka bija jāuzkāpa augšā. Uzkāpa pārsvarā visi un guva ļoti labas emocijas. Tagad mēs esam ieradušies mūsu galpunktā un mums ir organizēts uzdevums visiem ierīkot kempingu. Iekuram ugunskuru, uzklājam mūsu guļvietas, sākam ēst un pēc tam mums ir vakara čils, ko vienmēr Auduro stilā mēs atbraucam pie dabas un izbaudām. Vai nav jau? Neskatoties uz to, kad ir rudens, ir augsts, bet mēs vienmēr dodamies dabā. Tīčei! Auduro!